Re, viss ēters ir te! Pēc vairāk gadu darba pērn uz kinoekrāniem iznāca vēsturiskā kara drāma Dvēseļu putenis. Apjomīgs kinodarbs, kas balstoties uz Aleksandra Grīna romāna motīviem, skatītājs aizved 100 gadus senā pagātnē un atgādina, ka brīvība bija jāizcīna un jānopelna. Pati filma nopelnīja milzīgu skatītāju atzinību. To Latvijā noskatījās vairāk nekā 250 tūkstoši skatītāju un padarīja to par visvairāk skatīto filmu kopš neatkarības atjaunošanas. Turklāt filma aizceļoja arī uz starptautiskiem festivāliem un nonāca arī kinoteātros Lielbritānijā. Šovakar iespēja noskatīties Dvēseļu putenis saviem skatītājiem dāvā arī Latvijas televīzija. Pēc 10:00 vakarā tai būs televīzijas pirmizrāde, starp citu bez reklāmas pauzēm. Bet šobrīd mēs esam sazinājušies ar filmas režisoru Dzinteru Dreibergu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Dzinteru! Dvēseļu putenis tieši pirms gada piedzīvoja savu kino pirmizrādi. Noteikti cerēta bija tā atsaucība, bet es pieļauju, ka tā pat pārsniedz gaidīto. Kā tu teiktu, kā tev pašam šis gads ir pagājis? Vai kopā ar filmu pasaules ceļos jūtīs un tai dzīvojot līdzi? Jā, nu, protams, šis ir bijis ļoti specifisks gads, jo tas, protams, ļoti tieši ietekmēja arī filmu, lai cik mums veiksmīgi sākās filmas sākums Berlīnas festivālā, tik un bija iespējas rādīt filmu gan Ķīnas lielajos ekrānos, gan Anglijas, gan par visu pasauli. Tad Covid, protams, ievies vairākas korekcijas, bet ir un tā prieks, protams, ka šī starptautiskā interese bija un visu gadu arī pie tā tiek strādāts, lai filma pēc iespējas plašāk redz arī ārpus Latvijas robežām. Situācija gada laikā, kā jau tu arī mini, ir diezgan būtiski mainījusies, bet ja filma iznāktu šogad, tu noteikti būtu krietni sarežģītāk uz lielajiem ekrādiem nu, to pirmo vilni, to pirmo pirmizrādes vilni parādīt. Vai es domāju, kā būtu, ja nu, tas vērienīgais kino projekts tiešām daudzus gadus auklēts būtu tā? Līdz pirmizrādē nonāca ārkārtējā situācijas laikā. Kā būtu, tas, ja būtu? Tas ir tas brīdis, kurā es nedrīkstu nemiekli gausties par to, kā ir noticis, jo ja nedod Dievs, tas būtu nokļūs divas mēnešus, trīs ātrāk, tad man pat bēlas iedomāties tas milz darbs, ko cilvēki ir ielikuši un situācija, kas notiek Latvijas kino, un vispār kino pasaulē, ka tas nav iespējams iet uz kinoteatriem skatīties, tad tas būtu šausmīgi. Tā kā, bet nu, es jau teicu agrāk, ka sajūta, ka tie strēlnieki visu laiku pie tā augšējā meteorologa un arī epidermologa laikam sēdēja un teica, paga, viņš pagaidīsim, no šis jāizdara. Jā, mēs jau minējām sarunas sākumā, ka filma ir izrādīta dažādos festivālos, dažādās pasaules valstīs. Nu, vienmēr interesē, vai arī no šajās tālajās un pat ļoti tālajās zemēs, vai mūsu stāsts tur tā uztver, tāpat kā mēs šeit uztveram viņu, vai saprot? Stāsts par jaunu puisi, kurš tiek ievilkts iekšā karā pretēji tam, ko sagaidīt savos 15-16 gados, ir universāls. Un pārējais jau ir tikai kino veidotāju rokās izveidot veidā, kā lai tas izskatās moderni, lai tas izskatās saprotami un lai varētu just līdzi, jo šādi stāsti ir daudzās pasaules valstīs. Tas, kas, protams, mums ir ļoti īpašs un man prieks, ka tas nolasās ārzemēs, ka mēs Latvijā esam bijis šis kaujas lauks, un kamēr lielvaras var domāt par dažādām ideoloģijām, mēs bieži vien esam pašā epicentrā, kur mums ir jāpieaug daudz straujāk un jāpieņem daudz nopietnāk lēmumu, lai izdzīvotu, lai mūsu tauta augtu un saglabātos. Ko mēs vēl šodien, nu, iespējams jautājums cilāts daudzkārt arī, bet varam mācīties no filmas varoņiem, kuri tiešām demonstrē savu abrīnojamo paļāvību uz mērķi, ticību savam mērķim, pašaizliedzību. Varbūt arī šajā laikā, kad katram ir jābūt, kā mēs runājam, par mazo varoni un jāizpilda savus atbildīgais pienākumus pret sabiedrību. Noteikti. Man liekas, tas, ko Aleksandrs Grīns Dvēseļu putenī ir iekudējis un ko es ceru arī filmu nes, ir, ka mums jāapzinās, ka mēs neesam nākuši no tukšas vietas. Mums ir ļoti spēcīgas saknes. Šie cilvēki pirms 100 gadiem mums izcīnījušie valsti, viņi deva mums iespēju saprast, ka tad, kad mums pašiem nav viegli, kas arī ir šis laiks, mums ir pie kā pieķerties. Mēs zinām, ka viņi tika tam pāri, un mēs pavisam noteikti arī esam spējīgi tikt pāri kādiem vējiem un grūtībām. Jā, Dvēseļu putenis šovakar nonāks pie televīzijas skatītājiem Latvijas televīzija 22:10 radīs šo filmu. Vai pats skatīsieties vēlreiz?
Nu, tas ir nopietns lēmums, ko es pieņemšu tuvojoties. Protams, šodien ir jāaiziet arī nolikt kādu secīti, gan aizbraukšu uz brāļu kapiem, gan arī noteikti Carnikavā būšu pie piemiņu plāksnes, un tad redzēs, kāds būs tas noskaņojums. Jo pašam skatīties filmu, tas nav viegli. Tas uzreiz liek, ka sevi tik daudz citu domu skatīt, kas ir noticis visu šo daudzo gadu laikā katrā no epizodēm. Tieši tā, pēc daudziem gadiem un pēc epizodžu sijāšanas un montāžas un pēc galda produktu izveidošanas. Liels paldies par sarunu un paldies, liels. Priecīgu Lāčplēšu dienas noskaņojumu. Patīkams skatīšanos un priecīgu Lāčplēšu dienu. Paldies.